Labdien! Cienītā preste un pārējie klātesošie. Man tas gods jūs sveicināt Latviešu biedrības vārdā. Mans vārds ir Dita Rietuma. Es esmu Latviešu biedrības valdes locekle un rakstvede. Un šodien mēs Latviešu biedrību valdes pārstāvam divi. Arī Jānis Kalmans ir šeit. Un esam izveidojuši gaišu ieceri konkursu. Un šeit šodien klāt ir arī konkursa balvas ziedotājs, valdes remontāls. Un sāksim varbūt tās ar valdi. Un jautājums tad ir? Labdien. Šī balva ir domāta uzvarētājam, kurš patiešām izsaucies ar savu izdomu un ar vērtīgo ierosinājumu. Domāju, ka rezultāts būs labs. Un varbūt tās pastāsti, kāda ir šī balva? Šeit jūs viņu varat godāt tie skatītāji un presi redzēt. Varbūt pastāsti, kas tas ir par mākslinieku? Tas ir mākslinieks ar akadēmisko izglītību, protams. Tas ir Milgrāvis no Pārdaugavas. Un viņš dzīvoja vienā mājā ar Nikolaju Kūlaini, cilvēku, kas ir leģendārs kā nakts attēlotājs. Daudzi sprieda, kad Nikolais Kūlains ir nakts attēlotājs tikai tādēļ, kad visi smagie okupācijas gadi ir uzspieduši viņa sirdī tādu zīmolu, ka viņš esot apņēmies gleznot tikai un vienīgi tumšās krāsās, tikai un vienīgi nakti, tad, kad Latvija būšot brīva, tad viņš arī varēs gleznot saules apspīdētas kaut ko. Un tā viss ir tikai punguns, kur gaismas un mēnesis, tums apziedātājs. Šis ir viņa tuvākais kaimiņš, Milgrāvs. Šeit mēs esam barikāžu muzejā. Ziniet, un tās iespējas ir diezgan bēdīgas, jo barikāžu muzejām visai ekspozīcijai cauri jaušās falšums, uzspēlētība un viltīga manipulācija ar cilvēku prātiem. Tas viss ir jābeidz un ir jāiesāk jauna, pilnīgi jauna ēra Latvijā. Ir jābūt patiesībai un ir jābūt arī godprātam nosaukt visu savos vārdos. Tas, kas notika barikāžu laikā, mēs visi ļoti labi zinām, ja? Cilvēkiem vienkārši deva iespēju pirmo reizi būt brīviem, un viņi arī izmantoja šo iespēju, bet nav noslēpjams, kad tautas fronti un visus barikāžu pasākums, protams, veidoja un vadīja KGB valsts drošības komiteja ar speciālu uzdevumu un panākt pasaulē efektu, kad visi redz, ka tauta ir modusies un kad viss tas notiek aiz brīvu prātu. Es pats nodibināju tautas fronts nodaļu, kur bija 30 cilvēki, strādāja speciālā automātikā. Un šie 30 cilvēki, visi, kurus es pēc tam aiznesu uz Rakstnieku savienību un nodevu Mārim Riekstiņam rokās, protams, netika nekad pieaicināti nekur, jo visi zināja, ka es esmu cilvēks antikomunists un antikomunistus pārbūves laikā vispār nelaida klāt. Ne uz vienu kongresu, nekur es netika aicināts. Tā arī ir šai dienai. Un Valde Freimantāli, jūs esat arī Latviešu biedrības goda tiesas tiesnesis, ja? Jā. Varbūt pastāstiet, kā stābīt par iespēju biedrībā?
Nu, Rīgas latviešu vienība mēs atjaunojam pilnībā 1993. gada, 92. gada, 18. jūlijā pilsapulcē. Tad, kad izdevās atrast īstos autentiskos Rīgas latviešu biedrības statūtus, tad pilsapulcē vienbalsīgi pieņemam lēmumu, kad biedrības vienīgie noteikumi, pēc kuriem viņi strādāja, ir Sabiedrisko lietu ministrijā reģistrētajā Rīgas latviešu biedrības statūtu, kas ir jāuzskata par pamatu latviešu biedrības darbībai. Un sakiet, kā jūs uzskatāt goda tiesa? Kāds ir tās mērķis, kas bija paredzēts? Goda tiesas uzdevums galvenais ir objektīvi izskatīt jebkura veida sarežģītās situācijas un spriest godīgi par notikušo. Jā, tad laipni lūgti komisijā, Latviešu biedrībā, nu jau ne Rīgas Latviešu biedrībā, bet Latviešu biedrībā un atjaunosim goda tiesas komisiju. Liels paldies jums par šo ziedojumu, un tagad mēs pastāstīsim taisni par pašu konkursu. Bet ko mēs atvežojam, ka indivīdi atsevišķi priekš savas
tautas pēc segmentācijas. Tas ir jautājums no sērijas, ka lielākā daļa ir aizbēguši ar visām savām marcinālām interesēm uz ārzemēm, viena daļa problēmu, mīlestības, kredītu un citu žņaugos. Mūsu reālā aktivitāte šodien izpaudīsies ar to, ka mēs gribam konsolidēt un informēt sabiedrību, ka mēs tomēr esam Latvijā. Un Latvijas biedrība pastāv un harmonija, integrācija, kultūrā un saimnieciskajā mekanismā. Viss cieņi jāsaka par to, ka Dita ļoti aktīva šajā jautājumā, kā mēs esam sēj savu aktivitāti, dod mums saprast pašu galveno. Ja mēs nekoncentrēsim savu intelektu un garīgo spēku, mēs neko arī dzīvē vairāk nepanāksim. Mēs vienkārši izšķīdīsim pasaulē, un pasaulē mēs, kā mēs sakam, okeānā, mēs arī pazudīsim. Man ir aicinājums apvienoties, dot katram savu segumu, paldies valdim, paldies citiem dižgadiem, mākslā un kultūrā, kā imantam Ziedonam un tā tālāk, mums bija ļoti skaidri pateikt. Tautas varenums ir tikai dziesmā un kultūrā. Es gribētu aicināt vairāk, ka es saprastu ideoloģiju, ka katrā ģimenē vajadzētu nest pamat formulu konsolidēt. Tas ir mīlēt, kultivēt dziesmu, kultivēt deju un tālāk jau visu savu saziņu un pāziņu vienā sistēmā sabiedrībā mēs redzēsim rezultātu, ka mums augi jauni latvieši, tautu meitas, tautu dēļ. Paldies! Paldies, Jāni! Un tad es bišķi dziļāk ieslīdēšu pašā tēmā, par kuru mums ir konkurss. Ja? Jo konkursa nosaukums ir latviešu tautas taktika šodien. Ja? Tautas taktika. Kas tad ir taktika? Un kā tā atšķiras no stratēģijas? Daudzi man ir mēģinājuši teikt, nu, bet labāk stratēģija. Bet stratēģija lielos vilcienos, ka paskatās uz visiem censoņām, ir diezgan līdzīgi. Visi vēlās labklājības valsti, visi vēlās labu demogrāfiju, labu attīstītu ekonomisko situāciju. Un taisna taktika izskatās ir mūsu vājā vieta, jo līdz šim ir ļoti grūti atrast sadarbības platformas, kurās cilvēki prastu saprasties un viens otru papildināt. Ja? Un priekš tā ir vajadzīga taktika, par kuru varētu tad latvieši vienoties arī un viens otru cildināt par to, ka katrs kādu gabaliņu īsteno. Ja? Un tāpēc ir vajadzīgs kāds dokuments, kas varētu mūsu latviešu tautu taisni apvienot. Un tāpēc latviešu biedrība, protams, ir tā iestāde, kura tad arī šo jautājumu mēģina celt. Un ja mēs saprotam, ka patreizējā situācija ir viena no vissmagākajām mūsu vēsturē, latviešu tautas vēsturē taisni, jo mūsu skaits ir palicis ārkārtīgi mazs un izkaisīti esam pa pasauli un ir jābūt tiešām kādam mehānismam, kā šos procesus pēdējo 25 un 75 gadu pat decentrifugēt atpakaļ. Ja? Un tas ir iespējams, bet priekš tā ir vajadzīgs veiksmīgs un labs plāns. Un lai nebūtu tā, ka par latviešiem, tāpat kā par indiāņiem, šitāds grāmatiņas raksts par pēdējo mohikāni, ja? Vai tad patās par mūsu mīļajiem lībiešiem, ja? kuri ir palikuši, cik skaitītas vienības, 28, un man pašai meita ir 4. lībieti. Ja? Un prūši arī vairs nav, ja? un priekš tā mums ir vajadzīga ļoti nopietna taktika. Un latviešu biedrība tad nu, būs tā organizācija, kas mēģinās šo uzdevumu nest. Te mums ir jārēķinās, ka modernā situācija
visā pasaulē ir īpaši smaga, jo modernie draudi cilvēku izdzīvošanai tāda matrica, kā tagad nekad vēl cilvēks vēsturē nav bijusi. Ja? Un lai mēs varētu savu tautu atkopt, mums ir jāzina visas draudu spektrs. Un tāpēc arī mēs strādājam zinātniski un studējam, sadarbojamies ar zinātnes struktūrām. Un diemžēl pēdējos 20 gados zinātne nav attaisnojusi savus mērķus, nav piepildījusi. Un lielā mērā akadēmiskā zinātne kļūst par politkorektuma ķīlnieku. Ja? Un tur mums atkal ir jāstrādā ļoti aktīvi, lai šis process varētu izmainīties. Un šeit man stāv divas ļoti spēcīgas grāmatas, kuras esmu izstudējusi. Tas ir Max Webers ekonomika un sabiedrība. Ja? Un tā ir tikai viena no šī ģēnija grāmatām, kuras arī parāda, kad sabiedrība ir kontrolēta kopš Ēģiptes faraonu laikiem, ja? Un karizmātiskie līderi un patriarkāts un visi šie mehānismi pastāv jau tūkstošiem gadu. Un tāpēc mēs aicinām mūsu latviešu tautu nesakot ne karizmātiskiem līderiem, ne arī mocīties citās lamatās, bet izveidot, beidzot, sekot drīzāk savai sentēvu gudrībai. Jo latviskajā dzīves ziņā, kā jau Jāni tu pirms tam minēji, ir viss, kas mums vajadzīgs. Un tad pat mūsu Latvijā viss mums ir. Mums ir bagāta zeme, viņa ir viena no zaļākajām Eiropā. Un lauksaimniecība mūs visus var nodrošināt, ja tikai mums izdosies tagad to taktiku atrast, ja, kopīgo, kas to tautu varētu vienot. Un tādēļ mēs šodien izsludinām šo konkursu, kurā balva tā tad ir Milbērna glezna. Un iesūtīt var gan audio, gan video, gan literāros darbus, bet katram vajadzētu pievienot arī apmēram 800 vārdu, jeb divu lapaspušu kopsavilkumu. Taisni par taktiku un kuras struktūras tad varētu šo taktiku īstenot, ja? Un lūdzu iesūtiet uz info@labie.lv vai uz Latviešu biedrības adresi, kuru var atrast labie.lv. Un līdz 15. jūnijā var sūtīt iekšā darbus un mums ir ļoti nopietna konkursa komisija, kuru vada Valdis Šteins, kurš arī ir Valdis Loceklis Latviešu biedrībā, un strādāsim, lai varētu beidzot būt kāds vienojošs programmas materiāls, kuru neskalda ne labie, ne kreisie, ne krieviski runājošie, ne latviski runājošie, bet lai varētu Latvijā beidzot latvieši izveidot tiešām Latvijas nāciju, kurā latviešu kā pamattautas tiesības būtu dabiskas, bet arī latviešiem lojālie, krieviski runājošie grupējumi varētu sākt justies šeit labi, un lai mēs beidzot būtu vienot Latvijas nācija. Un tas varētu arī būt viens no latviešu biedrības mērķiem, kurš diemžēl nav izdevies, jo iepriekšējie centieni izveidot stratēģiju, kas varētu būt, piemēram, šī grāmatiņa Latviešu nācijas izredzes, kas bija vesels kongress, ja? Konferences 90. gada 28. septembrī, kur uzstājās daudz un diži zinātnieki un sabiedriskie darbinieki. Bet tur tika likts uzsvers uz tādiem diezgan agresīviem vārdiem kā dekolonizācija, kura tika būtiski pārtulkota naidā pret citautiešiem un citās valodās runājošiem iedzīvotājiem Latvijā.
Un to mēs nu nekādu negribētu atbalstīt, jo vienīgi draudzīgi, viens otru cienot un sadarbojoties ar visiem cilvēkiem, mēs varam šeit kļūt par saimniekiem latvieši. Un tikai kā cienīgi un cilvēki, kas ir cilvēcīgi pret citiem iedzīvotājiem Latvijā, mēs tiksim atzīti. Un tikai tā mēs noturēsim Latvijas Republikas valsts teritorijas nesadalīšanu, lai nenotiktu tas, kas tagad notiek Ukrainā, vai kādreiz notika Kosovo. Jo šis plāns, kas ir sadalīt valsti, šķeļot etniskās vienības, viņš ir ļoti, ļoti metodiski labi izstrādāts, un provokātori tur arī ir ļoti apmaksāti. Un, lai mēs neiekristu tajās lamatās, mums ir jāstrādā ar lojalitātes līgumiem. Un tādu lojalitātes līgumu pamattautai, kas ir latviešu tauta, ir izstrādāja un vienkārši ar to jāsāk nodarboties. Un draudzīgi, latviešiem lojāli, citautieši šeit varēs justies kā cilvēki, kur šeit ir gaidīti un cienīti un var darboties, un, bet mums ir jājūtās. Šitās ir mūsu vienīgās mājas, šitā ir mūsu sentēvu zemi, latviešu sentēvu zemi šeit mums ir. Un mums nav citur, kur iet, lai mēs varētu kaut kur būt saimnieki. Un mēs tagad sakārtosim šo zemi, mēs latvieši. Tā ir latviešu biedrības sūtība. Un es vēl gribēju pieminēt, runājot par modernajiem draudiem, par to, ka es arī esmu Zviedrijā šādu un tādu un tikko biju tur aizbraukus, un es tur redzēju vienkārši šausmu lietas. Ja? Jo runājot par Zviedriem iet lielā mērā vēl sliktāk nekā mums šeit latviešiem, jo tas ir pilnīgs mīts, ka Zviedrijā ir saimnieki un ka šeit šo zemi būtu kolonizējuši tagad Zviedri. Tas tā nu dienu nav. Tā ir, ja mēs runājam par to, ka mūsu Latvija šobrīd atrodas finansiālās kolonizācijas jūgā, tad tā ir korporācija, kas ir vispasaules korporācija, un viņai nav tautības. Tā ir finansiāla organizācija, korporācija, ja? Un viņi ir metodiski vienkārši jāatpazīst, un viņas sekas ir jācentrifugē atpakaļ. Un viņas, šeit piemēram Zviedrijā, es gribu jūs iepazīstināt ar trīs punktiem. Eiropas Savienības trojka ir nedemokrātiska. Raksts Zviedra avīzē. Par ko iet runa? Avīze saucās Miļjo magazīmet Vītes žurnāls tulkojumā. Un, var sakot, runa šeit ir par ļoti svarīgu arī Latvijai un latviešiem momentu. Tas ir par to, ka Eiropas centrālbanka, Eiropas komisija un starptautiskais valūtas fonds ir tā trojka, kas izrādās caur Lisabonas līgumu ir ieguvusi nedemokrātisku varu pār visām Eiropas Savienības valstīm. Ja? Un pret šo ir sacēlušās tādas valstis kā Portugāla, Grieķija, Īrija un Kipra. Ja? Un Eiropas parlamentā notiek šobrīd process, ja? Kurā arī Latvija varētu pievienoties, lai šīs democidālās institūcijas varētu latviešu tautas democīdu izpēt. Un tālāk ļoti svarīgs tautas izdzīvošanai moments, kurš atkal parādījās. Šitā ir Stokholmā pa brīvu pieejama avīze, kur katru dienu iznāk apmēram 20 lapas puses cilvēku metro un atvilcienos viņus paķer un lasa, var sakot, ļoti nopietnas propagandas līdzeklis, par kur cilvēkiem pat nav jāmaksā. Otrajā lapā, katru dienu, kamēr es biju Stokholmā, es redzēju vakcīnas propagandu. Visi bērni tiek potēti.
Un šeit ir tā, runa iet šeit par risku, kas ir ar jaunmodernajām dzemdes kapu potēm meitenēm. Starp citu, šī pota ir uztaisīta zēniem tagad. Dzemdes kapla vēža pretpota, kurai zinātnes pamatojums ir izteikti apšaubāms. Kā šeit ir parādīts statistiski, Zviedrijā ir sapotāts 80% meitenes. Vecumgrupā no 12 līdz 15 gadus skolās mēs vienkārši pārķēt. Un ja papēc šo pošu specifikāciju, tad ticams, ka viņas izrais neauglību. Jo 30 gadus tiek zinātniski pētīts, kā izraisīt neauglību caur potēm. Un tur ir preparāti, kas izrais neauglību. Tas ir apstiprināts, ka tur ir preparāti. Un iedomājieties, kas te notiek, kādas mums ir sistēmas, cik neaizsargāti ir šie bērni, kurus it kā kompetentas personas pierunā, bet tik ļoti invazīvs medicīniskos procesus, ja? Kuri var pēc tam atstāt šos cilvēkus pilnīgi neauglīgus. Un iedomājieties, ko tas nozīmē pēc 20 gadiem, tas Zviedrijā pārstāvs dzīvi bērni. Ja? Jūs saprotiet, kādi mums ir modernie draudi. Un no šādiem draudiem mums Latviešu biedrībai arī ir jāprot aizsargāt. Jo tas ir vienkārši neticams eksperiments, kā tiek eksperimentēts. Un trešais raksts, kurš man palika somā, bet viņš ir par to, kad Pfizer's mēģina izpirkt AstraZeneca firmu Zviedru, kas ir farmakoloģijas klasiskā Zviedru īpašuma firma, bet izrādās, ka tur jau ir palicis tikai 10% no Zviedru īpašniekiem arī tādā klasiskajā farmakoloģijas firmā, un tagad Pfizer's vēl pērk most, kas ir Šveices lielmagnāta firma, ja. Un iedomājieties, ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, ka tādai starptautiskai firmai pieder, viņas ar citu arī potis ražo, ja? Viņi ražo arī Prevenar 13 potis, kas maziem bebīšiem tiek potēts, kuras iespējams izraisa gan diabētu, gan autismu, gan citas slimības, nevienot par to, ka arī mirstību. Un pēc tam arī viņi ražo medikamentus, lai ārstētu šos saslimušos. Tas ir pilnīgs cikls pilns, kā pataisīt cilvēkus par invalīdiem, pēc tam iegūt naudu, viņus ārstējot. Ja? Un saprotiet, šitas nedrīkst tā vairs turpināties. Šīs korporācijas globālās ir pārķērušas pasauli un vietējās tautas ir vienkārši eksperimenti trusīši, kuriem tiek ekspropriēti visi īpašumi caur banku sistēmu. Ja? Tāda banku sistēma, protams, ir arī pamatā visai šai nelaimei, jo šeit nodibinātais latviešu un pārējo cilvēku, pārējo tautību pārstāvju īpašumu ekspropriācija, kas notikusi pēdējos 25 gados, ir kliedzoši, vēsturiski unikāli vienkārši, ja? Tas notiek arī citās valstīs sistēmiski. Un jāatcerās, ka šīs potes, kad viņi potē, ja, tur viņi nešķiro, viņi saprot, viņi taisās tiešām nogalinātu milzīgu planētas daļu, 80% vismaz. Un mēs runājam par ciniskiem, augstasinīgiem, administratīviem, masu slepkavības plāniem. Un es vairāk netaisos samierināties ar to, ka cilvēki saka, ka tā ir konspirācija teorija. Jūs pierādiet, lūdzu, ka tas nenotiek. Pierādiet, ka mums šeit jaunatne nav izbraukusi. Un turpatās Zviedrijā šajā statistikā ir arī latviešu bērni, ja? Kur tur strādā latviešu bērni, bērnu gaitās Zviedrijā, kurus tur atkal sapotē. Un tagad vajadzētu to pagriezt visu to otrādi. Tagad būtu vajadzīgs, lai viņi korporācijas, lai pierāda mums, ka viņi nav sazvērējušies. Bet ja viņi to nevar pierādīt,
tad korporācija laikam ir jābeidzās. Beidzot, ir jānotiek tā, kā ir rakstīts Latvijas valsts satversmē, ka vara pieder tautai. Un, tā, un tur nu ir tā, ka metodika Latviešu biedrībai ir ļoti skaidra, ka mēs visi sargājam un restaurēsim Latvijas Republikas valsti, kura tika notarbināta 18. Gadā, un kuru arī Latvijas Republikas Saima ir pateikusi, ka šī republika ir Latvijas Republikas 18. Gada valsts mantinieks. Tad lūdzu, beidzot, uzbūvēsim šo valsti. Viņas šobrīd nav. Šeit ir Vispasaules finansiālo bankster korporācijas filiāli Latvijas Republika ar lieliem burtiem. Tas ir juridiski arī ļoti labi nopamatots internetā, ka tas ir ar visām valstīm šobrīd izdarīts. Ka valstis ir burtiski nozartas nolikvidētas, bet ir pastāv šīs korporācijas filiāles. Un to jūs varat redzēt arī mājaslapās government.lv. Un prezidenti visi ir angliski un visi ir, lai ērti būtu šai Vispasaules korporācijai visi savus filiāles pārvaldīt. Bet Latvijas Republika valsts ir atzīta startautiski, un mēs Latviešu biedrībā sargāsim šo valsti un atjaunosim viņu, lai izglābtu mūsu sentēlu latviešu likteni, lai mūsu demokrātija plauktu. Un tāpēc, mīļie, lūdzu sūtiet lieliskas taktikas priekšlikumus. Mēs viņus izplatīsim, mēs viņus publicēsim, un mēs veidosim komisijas Latviešu biedrībā, kurās eksperti strādās ar šīs taktikas īstenošanu. Tāds ir mūsu piedāvājums. Vai ir kādi jautājumi? Paldies. Lielas paldies presei, ka jūs atnācāt, un viss sveicieni Letai. Un lai mums izdodās. Latviskā dzīves ziņā atjaunot Latvijas valsti. Lai to! Paldies jums! Paldies jums! Paldies jums! Paldies jums! Paldies jums! Ja man būtu zināju, ka es vēl tik gadu, ja man Mājā. Pastāstīt tagad. Viņš jau cieni. Bija labi, vai ne? Nē, es domāju, ka tas ir modelismus, kas ir. Mēs esam pieraduši, ka mēs sakam, liet seriāli, ja? Modeli. Tur ir tas un tas. Bet ko mēs akcentējam šodien? Tas ir prieks, ka dēls tev atnes mājā, ja? Kārtīgi, kurdā pūtiņā uztaisīt. Mašīnīte, no kokas, piemēram, saka, ja? Ka meita atnes zīmējumiem, floristikas dienu pušķi un tā tālāk lēni. Ļoti labi atceros, ka es kādreiz pamsavēju 8 gadus Ilonu Bebe tolākās. Viņa man teica, jā, tu būsi gēnijs, ja turpināsim man ideologiju. Un es to arī turpinu. Viņa ir glēdnes tāpat. Vienā naktī viņa varēja uzcept. Radīt gada darbs, Jānis Strauņi, saimnes priekšsēdētājs, Gaišs Balvenis, ar nopietnām cintari ostas sīksmi, ar nopietnu redzējumu tautē. Viņš nebrauc uz lietnē pakaļ divi mēneši vai trīs, viņa apkārējās. Vienā naktī tāpat Melnais Balvenis, viņš sēdī jautājumu, cik mēs esam unikāli gudri un vaļoši tauti. Mēs varam ar no kādus teicīt brīnumus. Jā, ko varam. Ir jautājumi, kā es dotu to motivāciju un kad dotu to spēku, es gribēju teikt, māte, tēvs, ģimene, ja? Harmonija. Mums jābeidot, ir jāsāk apiet paši būtību. Tu dziesim iet pie zemītes. Man šodīt, cik viņi ir. Tot ir viena ādalies kā, viena ķirsīte, viena urvulēta. Bet tu jau esi miljonārs šodien izrādās, jo izrādās latviešiem vai zeme nepiedrēt. Runāju par ģimenisku. Latviešiem nepiedarbēm, dzīvo kolonijās, mikrorajonos, siematos, ja, kur nekas nav. Un kas ir te dzīvoklīši? Jautājumi, kas ir saimnieks? Tu paliek ieskārījies jautājumā.
Tas ir saimnieks Latvijā. Saimnieks izrādās ir interprete. Masu gūdma, ja? Pūda atlīja. Cilvēki vienkārši spēja, nu, kā mēs sakam, atturēt tajā visā informatikā. Viņam nav pērk un savu interesanti, pa ko var reāli lāstu, grābeku vai dakšu. Ja? Viņam nav nevis tikai nu, iepīkās tās. Interesu vai? Viņam vajag lai tā tās būtu aiz durvīm, uzreiz. Ja. Apskatīsimies katrā sētā. Paldies Dievam, ir tantuks, inkulītots, inkulītants, ja? Mikrorājumā. Pateiktoties viņam, ir izaudzis bērskoks, ja? Izaudzis to kādu ogulēnu. Yeah. Es nejūtu, ogulēnu priekš kā priekš putniem, ne? Jo nekad jau viņam tie tantuki neiebūtu arī. Bet viņam gan arī viņa savu astāju. Un taču ir kaut ko rakstīt, kā rakstīt. Ja tu neesi iestādījis poci, tad neesi uzbūvējis māju, ja? Un tā tālāk. Kas tu esi? Tu esi mūri. Un tad beidot, pamodīsimies. Nu, bet jāvada šī iespēja. Es teicu, ja mums vajag centru, vai ir jaunieši ideoloģiski, vai ir jaunieši vizuāli mākslas jaunieši centri. Varētu mēs ļoti labi saprast, ka latvieši arī nav muļķi bērni, ne? Nu jā. Viņi tāpat ir baidot uz Grieziju, uz Norvēģiju, uz Austrāliju, Ameriku, Latviju, kur tas nebūtu, ja? Bet ir jautājumi. Viņi jau mūs tajā gaidā arī gaida, kā brāļi. Viņi tāpat domā līdzīgi, bet te jau nav runa par interešu konkursu. Te ir runa par to, ka mēs varam unikāli konsolidēt savas iespējas Latvijā, sākot ar ekoloģisko tīrību, sākot ar savām nacionālām bagātībām, kas izpaust un izteikti ar mākslā un citās vīzijās. Ja? Ir runa par to, ka šie centri jārada momentāli, jā. Tāpēc, jo mēs atrodam, mums tie jaunieši bērni no Latvijas, viņiem nav vairs interesanti. Tas ir vissvarīgākais jaunieši. Es runāju, jaunieši. Viņiem nav vairs interesanti, te viņiem nekas tūkstnes atvainojot. Saltāt mēģi, varētu citu. Nav, tas ir nekādi resursi, ko jaunieši jautājumu. Man bija intervija, man zvanīja no radio mājas, meitam nepazīstam. Es braucu arī Zainažiem kā reizu zemnieks sēru. Viņa man būtu vēl jautājumu, tu arī intervijā piedalīt, es vēl. Ja netraucējies ar autobusu, labi. Ja te tā nevu laukoti neatbīzīsies jaunā, Latvijā neatzīst. Un es to noteicu, un es te paldies, ļoti skaisti. Viss. Un tagad ir jautājumu, ko es mainos? Tas bija 5 gadus. Tātad vajag komisija jaunatnes, kā jūs nosaukt? Ideoloģija ir jārada iespēja, ja kuram jaunai ģimenei, šūnai, ģimenes, kā šūnai, izpausties, ja kurā vidē, kur viņam patīk, jārada. Ģimeņu aizsardzības komisija mums paredzēta. Ja tas nedarbos, nebūs, būs tūkstnieks, ot, kur teikt. Kas ir eiro Vācija? Kas ir Vācija? Es pateiktu. Latvijā dzīvoja mēnesi. Pa pilsētām braukājām no Lībaks uz Berlīnu. Ja? Braukājām konservējām toreiz. Un toreiz bija arī, ja kas, delegācija. Bakarjovskis no Rīgas domas. Bija Kirnejāns. Lībakā ir personīgi pasniegt no Lībaču maiņiem pasniegt 3 kukulīti kilogrāti. Kukuru maiņi. Kukuru bija sajūta. Es kaut kā tādi. Un tā, es saku, Latvijā ir un dzīvos. Protams, ka ir. Protams, ka dzīvos. Paklāt. Un lai mums varētu izdodās. Kāpēc mēs paši sevi aprūpam? Vairāk mēs to nedarīsim.